Ja nodokļu politika nemainās, tad kopējais nodokļu ieņēmumu pieaugums pašvaldību budžetos nākamgad gaidāms straujāks nekā valsts budžetā. To apgalvo Finanšu ministrijas pārstāvi, atbildot uz pašvaldību pārmetumiem, ka tām budžetos katastrofāli trūkst līdzekļu. Kā uz šo aprēķinu raugās pašvaldībās un vai finansējuma saņemšanā ir pietiekami daudz paredzamības, kas ļautu plānot vietvarām uzticēto funkciju izpildi? Šorīt uz interviju esam aicinājuši Latvijas pašvaldības savienības priekšsēdētāju Gintu Kaminski. Labrīt! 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 Kad pirms pāris mēnešiem tikāmies ar jums šajā studijā un runājām, sacījāt, ka pašvaldību finansēšanas sistēma Latvijā ir nonākusi līdz savam absolūti zemākajam punktam. Nu, tātad mēs runājam par to, ka vietvars ar grūtībām šobrīd sabalansē budžetus. Vai šajā laikā kas ir mainījies un kāda šobrīd ir šī situācija? Jā, nu šobrīd visas pašvaldības savus budžetus ir pieņēmušas. Un strādā, bet arī pirms diviem mēnešiem un iepriekš es teicu, ka šis gads ir tas, kur ar ļoti lielām grūtībām pašvaldības izturēs. Bet skatoties uz nākošo gadu, uz 2025. Gadu, noteikti ir jābūt stabilam finansējumam. Ja mēs arī kādreiz domājām, vai kāds teica, ka OECD noteikti nāks un pastāstīs, kā tad ir par pārfinansētām pašvaldībām, tad izrādījās, ka arī šie eksperti runā par stabilu finansējumu teritorijām, par stabilu finansējumu pašvaldībām, kas šobrīd jānodrošina. Un šeit tas ir tas, kas ir jāizdara gan Finanšu ministrijai, gan valdībai kopumā, gan mūsu Saeimai, domājot par nākošā gada budžetu, pieņemot tādu, kur pašvaldībām ir stabils finansējums. Bet kas ir tas stabilitātes vai paredzamības galvenais atspērien punkts? Tā jaunā izlīdzināšanas kārtība, tā ir prognozējums jau šobrīd kāds nodokļu reformas plāns, kurā es gan neesmu tiešām par tādu dzirdējis, varbūt jūs esat vairāk, ka šīs ieņēmuma nodokļa proporcija varētu tikt mainīta, vai no atpakaļ vēl drusku citās proporcijās. Kas ir tas solis uz stabilitāti, uz paredzamību? Pirmkārt jau jāsaka, kā mēs nonācām pie šādas situācijas, tie ir noteikti tie ir iepriekšējo valdību kļūdaini lēmumi. Gan par iedzīvotāju ienākumu nodokļu proporcijas maiņu, no 80 uz 75, kur mēs nekad neesam piekartuši. Gan par, un pierādījums ir tas, ka ne tikai esošā izlīdzināšana jau bija jādod papildus finansējums pašvaldībām, kurām nepietiek līdzekļi. Vienu gadu nepilns miljonus dažām pašvaldībām, 23. Gads vēlreiz, un šogad tie jau bija 7 miljoni, lai gan arī mēs uzskatījām, ka kritiskā situācija ir daudz vairāk pašvaldību, ko pierāda arī šīs dienas situācija. Un tas nozīmē, kad ir jāatgriež vismaz atpakaļ iedzīvotāju nodokļu proporciju, iedzīvotāju ienākumu nodokļu proporciju, vai nu jābūt stabilam finansējumam, līdzfinansējumam valsts līdzfinansējumam izlīdzināšanas sistēmā, jo daudzus gadu garumā faktiski šī summa nav mainījusies un pašvaldību izlīdzināšana ir faktiski tāda pašpalīdzības kase, kur bagātajiem tiek paņemts nost, nabagākajiem tiek atņemts. Protams, ir arī Eiropā kohēzija. Ir tā sistēma, kad bagātākais maksā, bet mēs redzam, ka arī Rīgai pietrūks nauda, arī Pierīgai pietrūks nauda un nespēja vienkārši pašvaldības pašas šādā veidā arī izlīdzināt. Un tās ir lēmumu sekas būtībā, kā es teicu, kļūdaini lēmumu sekas, kur teritorijā pietrūks nauda. Redzam, kas notiek Latgalē. Bet šīs diskusijas par izlīdzināšanu, cik tā tās ir tikušas šobrīd? Bija konsultatīvās padomas sēde, kur būtībā jautājums tiek izrunāts, sarunas kā tādas vēl faktiski ir priekšā acīm redzot. Un bieži vien runājam, arī jūs teicāt par izlīdzināšanu. Ja nav ko izlīdzināt vai ja nav pamats summas, tad vienkārši kritēriju maiņa nekad neko nedos. Tātad arī šeit ir šī pamatsumma ir vajadzīga, šī pamatsumma, kur valsts piedalās klāt. Nu, sapratu, ka tajā rosinājumā tieši ir, ka no vispārējiem budžeta ieņēmumiem no valsts tas tiktu novirzīts, ka nebūtu runa par pašvaldībām maksātājām, pašvaldībām saņēmējām, bet ka tas modeļa princips citādi. Nu, viss būtu saņēmēji. Nu, teiksim tā, bet un ar dotāciju, kā mēs zinām, ja tā būtu dotācija, piemēram, tad ar dotāciju šeit viņi ir un rītā viņi varēs vai es var nebūt politiski, bet arī šajā konsultatīvajā padomē mēs nu, manuprāt, mēs gājām to saprātīgāko ceļu, arī finanšu ministrs, manuprāt, sadzirdēja to, ko mēs pēdējo mēnešu garumā runājam, kad finansējums ir par mazu. Un nav jau pašvaldība. Pašvaldība jau nav viena ministrija. Pašvaldība tā ir teritorija, tie ir iedzīvotāji, kas dzīvo šajā teritorijā. Galu galā tie ir uzņēmēji, kas strādā šajā teritorijā, kur tie ir Eiropas struktūra fonda, kur vajadzēs līdzfinansējumu.
Tam visam ir jānodrošina līdzekļi. Bet nu ir kaut kāda kompromisa pašlaik no esošajiem priekšlikumiem vai nav tur nekādu šobrīd? Tā neziņas migla turpina stiepties un jūs gaidāt jaunas diskusijas un jaunas piedāvājumus. Mēs esam nepārtrauktā saruna procesā arī šobrīd. Un es saku, ka jautājums par valsts līdzdalību, atjaunojamo valsts līdzdalību daudz lielākā apmērā ir aktuāls jau tagad pavasarī, nevis sagaidot rudeni, kad sāksies sarunas jau vai sarunas par budžetu būs noslēgums stadijā. Mēs šogad esam sākuši runāt par budžetu pusgadu ātrāk. Un, man liekas, tas jau ir labs pozitīvs. Mm-hmm. Bet, starp citu, par ievadā pieminēto Finanšu ministrijas aprēķinu, ka pie nemainīgas nodokļu politikas tad kopējais nodokļu ieņēmumu pieaugums pašvaldību budžetos nākamgad gaidām straujāks nekā tas būtu valsts budžetā, tiešām ir pamatoti šādi cerēt? Tur uz nekustamā īpaša nodokļa ir atsaucis, ka tas būtu... Ar tā pieauguma saistāms arī pašvaldības straujāks budžeta. Nekustamā īpašuma nodoklis arī šobrīd, tas ir vienīgi otrs pašvaldību nodoklis, kas būtībā ienāk no lielākais otrs nodoklis. Jā, arī, arī šis ļoti labi pildās un pārpildās katru gadu, kur ir rezerve, es īsti neredzu, ja tikai uz nekustamā īpašuma nodokli balstīties. Bet kamēr mēs neredzam visus izmaiņas nodokļu politikā, man liekas, ka nevar pieņemt vai secināt, ka tiešām šis pieaugums būs. Tas, ka tam ir jābūt, man liekas, skatoties tādā veidā, kad ir jābūt šim pieaugumam, un varbūt ir jāņem par pamatu, ja tāds pieaugums būtu. Pārāk teorētisks tas finanšu ministrijas teksts šobrīd. Šobrīd es domāju, ka tas ir pārāk teorētisks, bet pie tā varbūt būtu jāatgriežās. Pieaugums ir, prognoze ir tāda, kāda šobrīd varbūt finanšu ministrija pateikusi, un līdzdalība izlīdzināšanā, lai tiešām tur, kur lēmumu pieņemt, kur ir mazās algas maksimāli Latgali, kur ir attālāk no Rīgas, kur nodokļi neienāk pašvaldībās, kur nodokļi neienāk teritorijā, šeit noteikti ir jābūt tad, tam izlīdzinošam mehānismam no valsts puses. Tad par pierobežas pašvaldībām tā īpašā rūpe, teiksim, un izpratne no valdības politiķiem ir jaušama, ka tur šajā gan izlīdzināšanā, gan izvar pieejā ir sevišķi jāvēlt vērība. Jā, protams, arī, bet te vajadzētu arī beidzot no vārdiem kopumā pāriet pie darbiem, jo arī es esmu teicis un atkārtojis, ka reģionāla atšķirība ziņā Latvija ir vēl joprojām vienā no pēdējām vietām Eiropas Savienībā. Mēs zinām, pierīga eksportspējīga uzņēmuma ir ļoti daudz, bet eksportspējīga uzņēmuma ir visā Latvijā. Tas nozīmē, ka jāstrādā pa visu teritoriju, un šim atbalstam ir jābūt gan Latgalē, gan Vidzemē, gan Kurzemē, visos reģionos. Un šeit ir īpaši jādomā, kādā veidā arī izlīdzināt šīs reģionālās atšķirības. Ja mēs par izlīdzināšanas sistēmu runājam, tad es saprotu, ka var to gaidīt no nākamā gada, bet ja mēs runājam vēl par šo gadu, vai ir vēl nepieciešami kādi citi risinājumi un kādi tad tie jūsuprāt, varētu būt, lai pašvaldībām vēl šogad palīdzētu? Nē, šogad ir lēmumi ir pieņemti. Šogad lielākā palīdzība laikam ir tā, kad ne ministru kabinetam, ne saimai saim nedrīkst pieņemt nevienu normatīvu aktu, kas atstāja negatīvu fiskālo ietekmi uz pašvaldību budžetiem. Faktiski tas nav nekas jauns, tas ir aicinājums pildīt likumu. Likums to ir noteicis, bet te vēl jo īpaši skatīties to. Arī valsts prezidents ir tikšanās reizē, viņš teica, ka arī viņš no savas puses skatīsies līdz, lai tā nenotiktu. Bet ja mēs skatāmies par to tuvāko laiku, dzīvot spēju, izdzīvot spēju, ko pašvaldības jau tagad ierobežo, ko var un ko nevar nodrošināt no savām funkcijām, jo tā arī tāda varbūt teoretiska tēze par to, ka daudz no šīm funkcijām, kas ir nākušas klāt pašvaldības ar esošajām finansēm, vienkārši nevar nodrošināt, un cik mēs esam dzirdējuši un stāstījuši gan par Balvu novadu, arī par Telsiem, kur 100 pašvaldības darbinieku aiziet par optimizāciju, par 20% mazāku algu, par 4 dienu darba nedēļu beigās, cik tas ir izplatīti, kurās vietās, kas vēl tiek šķērēts pašvaldībās, lai šo gadu, brutāli sakot, izvilkt. Tas jau nācis arī šogad. Katru gadu kāds ir pieņēmis lēmumus un optimizējis. Vienlaicīgi, kā mēs zinām, šī pašvaldības sadaļa kopējā valsts budžetā, kur bija gan 19,6% pat līdz 20,4% no visiem nodokļu ieņēmumiem, tad šobrīd tā ir nokritusies līdz 16,2%. Un pilnīgi pareizi, kā jūs sakat, ar tiem 16,2% vēl jānodrošina obligāti to, ko valsts ir pieņēmusi. Tātad savām vajadzībām vai obligātajām lietām, kas jādara uz vietas, arvien mazāk paliek finansējums. To, ka tas ir izmisuma solis samazināt uz 4 darba dienām, tas nav normāli.
Tas ir pilnīgi nenormāli. Tas ir sekas. Un tas ir sekas, kad nav finansējums. Un sekas mēs jau nezinām, kādas būs nākotnē. Ja mēs pazaudēsim šos darbiniekus, kur ir tiešām speciālisti šajā teritorijā, nu nenāks vietā gada divu laikā speciālisti šādi. Tātad īpaši atbildīgi noteikti ir jābūt šeit. Bet tas nav variants ne Talsiem, ne Balviem, ne tām pašvaldībām, kuras ņem apgrozāmajiem līdzekļiem. Cita iespēja šobrīd nav. Jā, bet kā jūs vērtējat vai notiekošais un kā jūs arī raksturojot šie izmisuma soļi vai tie nenovedīs pie nākamā emigrācijas viļņa? Tas būtu ļoti slikti. Katrā ziņā tas būtu ļoti negatīvi, ja tā notiktu, bet nu, ja 100 darbinieki iet projām, tad nav. Nu, šeit arī ir tie pozitīvie darbinieki. Un tik līdz sākās šī rotācija, labi, ja viņš vēl palikt teritorijā, bet ja cilvēki ar ģimenēm sāk kustēties, nu, viņi atnāks līdz Rīgai, bet varbūt viņi vairs Rīgā neapstājās tieši tā. Viņi var aizbraukt arī tālāk. Mūsu sarunas tādam jumtiņam vai kopsilkumam beigās uzliekot tos punktus uz īk. Kā jūs sardzat, kurā vai kādā scenārijā pašvaldību vajadzību nodrošināšana? Kas tagad ir tas primārais, ko jūs gribat tikt skaidrībā? Tātad finansējuma apjoms, kāds būtu jaunajā izlīdzināšanā, ņemams no valsts vispārējiem budžeta ieņēmumiem, vai tas būtu dotācijas forma, kādā pašvaldībām tiek sniegts atbalsts, vai pēc iespējas ātrāk kaut ko ar nīnu? Vai satvienojas tad IIN, ienākuma nodokļa proporcijas pārdali tikt galā. Kas ir tie scenāriji, ko jūs gribat pēc iespējas skaidrāk? Stabils bāzes finansējums. Ja mēs saglabājam, Rīgas mērs teica, ar 130 miljoniem viņam arī pietrūks naudu ielām, pietrūks naudas daudzām funkcijām. Ja Rīgai atstāja šo naudas masu lielāku, tātad šeit ir tā izlīdzināšanas vai valsts dalība kopējā pašvaldību finansēšanā. Kā es teicu, nepieņemt lēmumus, kas atstāja negatīvu fiskālo ietekmi uz budžetiem. Ja ir iespējas vēl, ja faktiski tā ir, atgriezties apakaļ pie stabila finansējuma teritorijā. Jo šeit jau nav runa par ka visiem sāp un nedaudz visiem, kā jūs teicāt, nedaudz pieliksim pašvaldībām, būs labāk. Mums ir jānodrošina, lai iedzīvotāji neaizbraukt no teritorijas. Mums jānodrošina arī tur, kur ir mazāka līdzekļa, kuri pieņemti jau valdības lēmumu, kas atstājuši šo negatīvo ietekmi, lai kompensētu to. Un ja šogad nav budžeti ir pieņemti, tad rudenī ir jābūt skaidrībai par nākošo gadu. Laikā, kad tik daudz faktiski pašvaldību priekšsēdētāji, deputāti ir saimas deputāti jau šobrīd, manuprāt, tai izpratnei par to, kas ir vajadzīgs teritorijām un iedzīvotājiem uz vietām ir jābūt pietiekošai. Nu ko, tieši tā, kā jūs sakāt, rudens pienāks agrāk nekā mēs iespējams šobrīd iedomājamies, tāpēc jau pavasarī vai pusgadu agrāk vai cik agrāk jāsāk laikus diskutēt un spiest pie sienas tie, kas ir lemtspējīgi un atbildīgi par šo arī budžeta sadali un pašvaldību atbalstu. Paldies par interviju tik tālu, paldies par skaidrojumu. Paldies. Paldies jums.